Re, viss ēters ir te! Turpinoties 14. Saeimas topošās koalīcijas veidošanas procesam, saglabās neskaidrība, kāda loma tajā būs partijas progresīvie Saeimas frakcijai. Tomēr koalīcijas potenciālā kodola partijas ir likušas saprast, ka ir visai skaidrs. Tajā vietas nebūs Zaļo un Zemnieku savienībai. ZZS Saeimas vēlēšanās ieguva otro vietu, jeb 16 deputātu mandātus, un šorīt uz sarunu mums pievienojas ZZS valdes priekšsādātājs Armands Krauze. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jūsu skats, jūsu vērtējums uz Saeimas rezultātiem, cik gandarīti esat? Zaļo un Zemnieku savienība ir gandarīta. Mēs esam kā opozīcijas partija startējuši. Mēs esam iegūši otru labāko rezultātu 16 mandātus. Līdz ar to, protams, ka mēs varam tikai pateikties mūsu vēlētājiem un pateikt, ka mēs strādāsim visu nākošos 4 gadus, lai arī izpildītu to, ko esam solījuši. Jāteic gan, ka neskatoties šo patiešām atzīstamo un labo rezultātu, ļoti iespējams turpināsiet strādāt opozīcijā vai to rēķināties? Jā, mēs esam gatavi gan strādāt valdībā, gan vadīt valdību, gan arī strādāt opozīcijā, kā apstākļi būs. Un te es gribētu teikt, ka mēs esam jau 20 gadus, faktiski Zaļo un Zemnieku savienība jau līdzinās tādām rietumu partijām, kas ir gadu desmitiem. Un es teiktu tā, rietumos partijas mēdz būt vairākas sasaukums opozīcijā, un pēc tam vairākas sasaukums koalīcijā un veido valdību. Tas ir ļoti tāds normāls rietuma demokrātija atbilstošs darba veids. Bet tomēr reaģējot uz šādu perspektīvu, ka var nākties palikt opozīcijā, to samērojot ar plašu atbalstu vēlēšanās. Nešķiet tā, ka būtu jācīnās jums kaut kā īpaši par savām tiesībām. Es teiktu, ka šobrīd ir tāda, varbūt, no daudzām amatpersonām un politiskām partijām nekorekta mīte. Jā, piemēram, kaut vai mēs arī vakar valdē apspriedām un izplatījām paziņojumu par Levita kungu, jā, kurš 900 sekundēs minēja, ka ir demokrātisks un valstisks partijas. Un tad ir kaut kādas, no acīm redzot, un to viņš nepateic, bet tas pārējās, kas nav demokrātisks un valstisks, tad mūsuprāt ir antidemokrātisks un antivalstisks, ja? Vai pretvalstisks. Tai pašā laikā viņš arī teica, ka 2/3 deputāti šajās demokrātiskās un valstiskās, un tad pārējie, kas te ir antivalstiski, pretvalstiski deputāti. Es domāju, ka valsts prezidents šādiem apgalvojumiem nevar mētāties, tas vispār neatbilst Satversmei. Viņam, kā viņš teica, viņš būs viss tautas prezidents, un izskatās, ka viņš nav, ka viņš tomēr ir tikai kaut kādu noteiktu daļas partijas prezidents. Un šeit starp citu jautājums, ja tāda informācija tiek izplatīta publiskā telpā, tas ir pilnībā nekorekti, un te noteikti jāgriežās valsts drošības dienestā, lai viņi pasaka, kur ir tā 1/3 tie antivalstiskie deputāti. Es domāju, starp citu, ka tādi noteikti arī sanāk, ka būs koalīcijā, jo pēc prezidenta izteikumiem un pēc tā iedalījuma tad tā būs. Ja. Vērosim, jā, kā šis arī diskurss virzās, bet par Aivaru Lembergu faktoru pavisam noteikti mēs vēlamies vaicāt, jo tieši tas ir tas, ko arī potenciālo koalīcijas kodola veidojušās partijas ir uzsvērušas, ka sarkano līniju, ka nebūtu iebildumi strādāt un sadarboties ar vairākiem ZZS deputātiem, taču bez saiknes ar Aivaru Lembergu. Tur ir kaut kādas iespējas šo norobežošanos veikt vai nekad un ne pie kādiem nosacījumiem? Es domāju, ka tas ir šajā brīdī tas ir ļoti nekorekti un tieši arī no šīm te politiskām partijām, kuras tādu aicinājumus izsaka, jo es atgādināšu, ka par mums nobalsojas vairāk kā 110 tūkstoši vēlētāji, un tas jau arī tāds necieņas izrādīšana šiem vēlētājiem, jo viņi balsoja par ZZS, mums premjera kandidāts bija Aivars Lembergs, viņi zināja, ka viņš ir Aivars Lembergs. Un viņi nebalsoja tikai par deputātiem, viņi balsoja gan par deputātiem, gan par Zaļo Zemnieku savienību, gan par Aivaru Lembergu. Un tagad pateikt, jūs kaut ko te dalieties un šķelieties, tas ir ļoti nekorekti, mēs neko tādu nedarīsim. Un es teiktu, ka tā teikt, mēs esam ļoti stipra komanda, un dažus varētu vai kaut kā tās absolūti nepieņemam mums. Mēs visi esam valstiski domājoši deputāti ar ļoti, ļoti cienījām cilvēku. Mums ir profesori, mums ir pašvaldību vadītāji, pašvaldību deputāti, dažādi jomu pārstāvi, kuri var dot pienesumu. Tiesa, gana daudz cilvēku arī, kas balsoja par ZZS, teica, ka viņi tomēr jutās vīlušies, ka viņi nevar tu plusiņu ievilkt. Aivaram Lembergam nebija sarakstā, vai tādējādi jūs tomēr neesat arī pievīluši savu vēlētāju? Es domāju, ja Aivars Lembergs būtu sarakstā, tad mēs būtu pirmā vietā.
Un mēs pievīluši neesam, jo mēs visiem arī skaidrojām. Un Aivars Lembergs šo vēlētāju uzticības testu jau izgāja pagājušā gadā pašvaldību vēlēšanās, kur viņš vinnēja un tika ievēlēts. Un viņš arī ļoti skaidri visiem pateica, es esmu gatavs strādāt izpildvarā valdībā, vadīt valdību, bet es to pasaku godīgi jau pirms vēlēšanām, ka es uz parlamentu nekandidēju. Koalīcijas modelis tiek un tiks apspriests, vēl valsts prezidents vakar sacīja, ka agrāk par novembra sākumu noteikti arī nenominēs premjeramata kandidātu, lai gan Krišānam Kariņam ir uzticējis vadīt šo sarunu raundu starp partijām. Kā jūs skatāties tās trīs partijas, četras partijas, kas labāk būtu no valstiskuma viedokļa, varbūt jūs vispār pavisam citu matemātisko kalkulāciju esat gatavs piedāvāt šobrīd atklāt arī mūsu skatītājiem? No valstiskā viedokļa noteikti ir plašāka koalīcija, ja ir iespējams, ka to koalīciju veido vienas ideoloģijas partijas. Šinī gadījumā es redzu, ja koalīcijā būs Nacionāla apvienība un progresīvie, tas kaut kā neiet kopā, ja, jo ņemot vērā, ka ir konservatīvs spēks un absolūti liberāls, es pat teiku, kreiss spēks ar tām idejām, ko viņi pauž, normālās rietuma demokrātijās tā nenotiek. Ja. Vai ir konservatīvie, vai ir liberāli spēki. Un Latvijā, diemžēl, šo visu mums ir sajaucis tas, ka mums pa vidu vēl ir tie spēki, kur ir krieviska runājošo pārstāvji, un šinī gadījumā arī varbūt, kas ir skatu uz Maskavu un uz Krieviju šajā brīdī, un tāpēc mums faktiski veidojās tādi trīs bloki, un tas dara šo procesu valdības veidošanu daudz grūtāk. Bet es saku, es domāju, ja tiks sajaukt šīs ideoloģijas, tad šī valdība arī nespēs. Jo kāpēc mēs neatbalstam Kariņu? Mēs neatbalstam Kariņu, mēs arī to esam paziņojuši, tāpēc, ja Kariņš šo valstu ieveda šādā krīzē, tas sāksim ar Covid, ar visām zeķbiksēm, ko nevarēja pirkt, un ar enerģētisko krīzi, tad mēs neredzam, ka tieši Kariņš viņu arī varētu izvest no šīs. Bet es pieļauju, ka zeķbiksis nav tā jūsu ideoloģiskā atšķirības starp Jauno vienotību un ZZS? Nē, mums, es teiktu tā, ka ZZS ir centrisks spēks, jā, vienotība ir labēja, nacionāļa labēja, un šeit tas pretruns nav tik liels, bet ja mēs paņemām pilnīgi pretēju spektru partijas, tas es nedomāju, ka tas ir iespējams. Starp citu, vakar ZZS taču tikās ar valsts prezidentu, vai ne? Jā, mēs šeit atkal jāsaka tā, ka viens mūsu pārstāvs tikās, jo valsts prezidents, kā es saku, viņš šajā gadījumā šķiro partijas pēc kaut kādiem nesaprotamiem principiem. Viņš, piemēram, mūsu premjera kandidāta Aivaru Lembergu, kurš ir partijas vadītājs, nevēlējās redzēt. Tai pašā laikā viņš pateica, jānāk tikai ievēlētiem deputātiem. Tai pašā laikā, ja mēs paskatāmies citu partiju pārstāvi, ieradās arī nevēlētie deputāti un partiju vadītāji. Tāpēc mēs tikāmies, mēs šīs te arī vēstījumu nodevām valsts prezidentam, mūsu pārstāvs Viktors Valainis, kā prezidenta rīcība, mūsuprāt, šajā brīdī neatbilst vispār satversmē un ļoti nekorekti. Tātad šo kritiku, ko šorīt paudāt arī šeit pie mums ēterā, vakar acīs pateicāt valsts prezidentam? Jā, to mūsu pārstāvs Valainis pateica viņam. Vispēcot, jau šajā nedēļā Jaunā vienotība tātad sāks sarunas ar Saeimā ievēlētajām partijām, acīm redzot, tad ne ar ZZS, jo deklarējuši bija, ka nevar sadarboties, kamēr jūs esat kopā ar Aivaru Lembergu. Ko jūs paši darīsiet? Vai kādas citas sarunas risināsiet? Vai pašlaik tāds nogaidīšanas periods ZZS ir iestājies? Attiecībā uz valdības veidošanu mēs nekādas sarunas nerisināsim. Mēs esam strādājuši opozīcijā, un mēs ar pilnu jaudu arī ar šo ceturtdienu turpināsim šo darbu šajā Saeimā un nākamā Saeimā. Jo, es teikšu, mums ir lielisks komanda, mums ir profesionāļi, un to vēl koalīcija dabūs redzēt, un visa sabiedrība, kā mēs aizstāvām mūsu vēlētā interesi. Un līdz Jaunās Saeimas pirmajai sēdē jau arī nemaz tik daudz laika vairs nav atlicis. Paldies liels par sarunu. Paldies jums. Zaļo un Zemnieku Savienības valdes priekšstādātājs Armands Krauze.